Re, viss ēters ir te! Lai talsus padarītu pašiem talsiniekiem un arī turistiem pievilcīgākus, jau vairākus gadus pilsētvidē tur iedzīvina savu simbolu – etnogrāfisko talsu saulīti, ko veido 8 stari. Šo pavasaru pabeigts pirmais ābeļziedu stars un aizsākts jauns skaņu stars, kas izcels iemīļotus talsu mūziķus. Un pirmais pie savu muzikālā soliņa ticis Intars Busulis. Mūziķis Intars Busulis ir ne tikai dzimis talsinieks, bet šobrīd arī pārcēlies uz dzīvi atpakaļ Talsu novadā. Un savus nākotnes plānus viņš saista ar vienu no 9 pakalniem. Tāpēc pēc talsinieku piedāvājuma viņam pirmajam izveidot muzikālo soliņu, mūziķis tam lūdz izvēlēties tieši Baznīcas kalnu. Šis ir unikāls gadījums. Kad cilvēkam vēl dzīva mesot, tiek uzstādīts kaut kāds savu veidu piemineklis. Ja? Nu, šis ir, protams, bīdāms un stumjums, bet viņš ir nekustamais īpašums, teiksim tā. Ja? Un viņš ir uzstādīts, un tas ir ļoti liels gods. Jā. Mīļie draugi, es esmu Intars Busulis. Esiet sveicināti Baznīcas kalnā. Muzikālais soliņš ir brīvi pieejams jebkurā dienaktas laikā, un tajā var atskaņot 6 Intara Busuļa dziesmas. Daļa no tām arī tapušas Talsu novadā. Kad tu nāks klusumā, tā ir ģibuļu pagasta dziesma. Dejo vientulība, tā ir tīri ģibuļu pagasta dziesma. Gribējās tādas romantiskas, tādas foršas. Gribējās cilvēkus nesatricināt, teiksim tā. Gribējās, lai romantiski pasēž soliņa, lai ir liega mūzika un vējiņš. Raimonds Tiguls, Rihards Zaļupe un Jānis Tībelis ir tikai daži no Latvijā zināmajiem mūziķiem, kurus vieno talsi, tāpēc muzikālo soliņa ideja te turpināsies. Nerūsējošā tērauda un koka soliņa ar talsu brunču akcentu veidota pēc moduļu principa, tāpēc katrā no 9 pakalniem to konfigurācija būs citādāka. Tātad būs vai nu vairāk šīs sēdvirsmas, galdiņu virsma, varbūt arī būs stāvsols, jo tas būtu tāds muzikālais stāvsols. Intara Busuļa soliņš atrodas Talsu vecpilsētas centrā ar skatu uz vairākiem nozīmīgiem punktiem. Tas ir arī pirmais objekts jaunajā skaņu starā. Autori idejai, ka Talsu pilsētā varētu iedzīvināt etnogrāfiskā simbola Talsu saulītes 8 starus, ir arhitekte Indra Kļaviņa. Vēlāk droši vien būs arī kādas muzikālās kāpnes un vēl kaut kas muzikāls un ar skaņu saistīts. Muzikālais soliņš ir viena no tām vietām. Tas ir kaut vai mazs kripatiņš, bet tas ir kaut kas tāds jauks un īpaši atšķirīgs tieši Talsiem. Pirmais Talsos tikai sākts nepilnu kilometru garais ābeļziedu stars, kurā šo pavasari iestādītas noslēdzošās dekoratīvās ābeles. Tālāk sekos krāsu, kustību, garšu, smaržu un citi stari. Sanita Liepiņa, Terēze Matisone, Ģirds Grenevics, TV 9 pakalni.